Par vienu lietu visi ir vienisprātis. Fakts, ka vaučers, kas nodrošinās fiksētu taksometra cenu braucienam no Rīgas lidostas līdz pilsētai, bijis nepieciešams jau sen. Šīs vaučera darbības zonas ietvaros pasažieris var braukt par šo vienu garantēto cenu. Iepriekš zināmo var tikt līdz pilsētas centram vai uz Pārdaugavu, tur, kur taksometra vaučers strādā. Vaučera cenas aprēķinājušas divas taksometru firmas, kas saņēmušas īpašās licences kartītes darbam lidostas teritorijā un kurām šobrīd ir unikālas tiesības šādus vaučerus izsniegt. Vaučera cenā iekļautas visas brauciena izmaksas, piemēram degviela, taksista alga nodokļi, ar iebraukšanas caurlaidu lidostā, norāda nozares pārstāvis Jānis Naglis. Viņa ieskatā, cena ir adekvāta, jo tās pamatā ir konkrēti aprēķini. Te jau ir ievērtēts arī tas, ka pieprasījuma piedāvājuma momentā cena ir varētu būt augstāka. Bolts, piemēram, krietni augstāk aizvedīs cenu, tad, kad būs liels pieprasījums. Un otrs ir jārēķinās, kad lidostā jebkurš pakalpojums ir krietni dārgāks nekā tas ir ikdienā. Viesnīcu un restorānu asociācijā savukārt uzskata, ka noteiktie 33,5 eiro ir krietni par daudz, ņemot vairāk izmantojot elektronisko pakalpojumu platformas, cena var būt divas, neret pat trīs reizes zemāka. Teiksim tā, tas konkurences nekādīgi neuzlabos, jo arī viss pārējie pakalpojumu sniedzēji, protams, arī pavilksies tuvāk šai te likmei, jo kāpēc gan viss lētākie ir noteikti standarta valsts likme, jā, tā kā, nu, diezgan tā situācija, diezgan kurioza, es teiktu. Taksometru nozares pārstāvis Naglis arī skaidro, ka šī vaučera cena nav akmenī kalta. Piemēram, samazinoties degvielas cenai, šo tarifu varētu arī samazināt. Lidosta Rīga tikmēr atgādina, ka taksometra brauciens ar šādu vaučeru ir tikai viens no veidiem, kā nokļūt no lidostas pilsētā. Pasažieriem joprojām tiek saglabāta iespēja nolīgt taksometru, maksājot pēc tarifa vai izsaucot to ar mobilo aplikāciju. Ir arī citas iespējas, piemēram, sabiedriskais transports un koplietošanas auto. Papildus tam drīzumā tiks ieviesta vēl viena jauna opcija. Kompānijas LuxExpress nodrošināts autobuss, kas bez pieturām pasažierus vedīs līdz Rīgas centram. Šāda brauciena cena būs 8 eiro. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.